noteikti atceros, ka man uz pirmo treniņu aizved tēvs. Skolā, manuprāt, man pat bija otrā mājiņa, kad uz treniņiem ejot man nācās kavēt diezgan daudz mācības. Tas gan nav aicinājums kādam kavēt mācības futbola dēļ, jo tas droši vien nav to vērts, bet nu, manā gadījumā tas tā sanāca, par ko droši vien skolotāji nebija īpaši lielā sajūsmā. Un tad kaut kā jā tā, bet nu, tā futbola mīlestība man bijusi ir jau no maza vecuma un bumpa dārza tēvis es dzenājis jau droši vien no ļoti, ļoti maza vecuma. Jau. Pirmais treners bija tāds Andis Mūžnieks, bet nu, droši vien treners, kurš mani ieguldīs visvairāk darba un kuram man būtu jāpateicis par to, ka es esmu šeit, kur es esmu, tas ir Juris Docenko noteikti. Un liels, protams, viņam paldies par to. Bez viņa es noteikti nebūtu tur, kur kā tu izteicies klauvēt pie Premierlīgas vārtiem. Nu, gribēšana ir viena lieta. Gribēt es, protams, tā kā jau teicu, futbola mīlestība manī ir bijusi vienmēr, un gribējis es noteikti. Vai es sapņoju par to, kad tā tiešām būs man pamatnodarbošanās, droši vien, ka nē, vienmēr ir bijis kaut kas. Mācības, tad studijas, kaut kas, kas ir bijis tā kā atkāps ceļš no futbola. Bet, nu, protams, kad kaut kur dziļi dvēselē es vienmēr cerēju, kad man izdosies. Un ar lielu darbu un cītīgiem treniņiem es esmu sasniedzis kaut ko. Gribētos domāt, ka es esmu sasniedzis kaut ko tomēr arī savā futbola karjerā. Jātrenēs ar lielu prieku. Jābūt ir diezgan lielām darbspējām, bet tajā pašā laikā, lai tā lieta, ko tu dari, sagādātu ļoti lielu prieku tev. Un tad jau ar kaut kādu lielu darbu un veiksmu, tad arī var nokļūt līdz tiem pašiem augstumiem. Un jābūt ar ambīcijām, sapņiem. Bez sapņiem mēs nekur neviens netiksim.